Bet vēl pēdējais jautājums teorētiķim, man ir tiem saurietiem un kāzām un bērniem ļoti smuks nopērkums, kur latviešiem patiks. Bet par to... Sēnēm vēl vajag. Sēnes, jā. Par to, jā, par šo te performatīvā ielaušanos tā ikdienā vai otrādāt izceļotos ikdienas kreatīvos aspekts, vai tu par to varētu tādu vārdu pateikt? Jā. Man liekas, ka tur atkal tomēr, tur varētu tā kā tomēr atkal nedaudz paskatīt to laikmetu kontekstu, jo, nu, lai gan 70. Gadu varbūt ir, nu, salīdzinoši ar būt kaut kādā mērā liberālāk, tomēr, nu, tas vēl ir padomju režīms, un tad, nu, man šķiet, ka ir interesanti paskatīties to pozicionējumu, ja, nu, kā režīms uzstādīja šo te, nu, arī savu veidu, ja tādu ideoloģisku, sintētisku konstrukciju par to, kāds tad, kādam ir jābūt tam padomu pilsoņiem, nu, kādam ir jābūt padomu pilsoņu ideālam. Un tas, protams, jau sākās ar 30. Gadiem un Gorki rakstiem par to, kādam tad jābūt šim te skaistajam, veselīgajam, optimistiskajam, visādi citādi labajam tēlam. Kas faktiski, ja, nekad nav palicis konstants arī kā konstrukcija, jo jau 60. Gados jau ir autori, kas sāk to tālu kariķēt, ja, un tā kā saskata, nu jā, ir kaut kāds padomu cilvēks uzražots, bet nu, viņš īstenībā vispār nav, nu, pozitīvs tēls, ja, viņš ir tāds bezmugurkalnieks, viņš ir tāds izpildīgs un nu nekāds, ja, nu tāds. Tā kā, nu, nu tā ir varbūt tā teorētiska konstrukcija par šo te homo sovietikus, ja, nu, tāds padomu cilvēks, kāds bija ekspektācijas, ja, uz šo te produktu, režīmu produktu, un kas tur beigās sanāca. Un tā kā man liekas, ka ļoti interesanti, ka jūs un jūsu dombiedri, laikabiedri, nu, ir nu, ideologu, nu, neveiksme, ja, jo jūs nepakļāvāties ne šim te pozitīviem tēlam, ne arī jūs kļuvāt kaut kāds tas negatīvais, ja, nu, tā kā tas antivaronis. Tā kā, nu, būtībā man liekas, jā, ka jā, tāds, nu, varbūt savā ziņā neizdevies padomu eksperiments ar tādu, nu, masveidu, ja, kaut kādu tādu vienādošanu un masu kaut kādu tādu apstrādi. Es ļoti labprāt dotu auditorijā cilvēkiem. Pieci jautājumi. Jā, man ir jautājums. Bet es domāju, ka es pieteikošu labi, ka runāt arī tas mikrofonu un visu to dzeļu. Jūs teicāt, ka jūs bija draugi, ko jūs braucāt tātad uz šiem te Andra režisētiem vakariem vai dienām, un kā tas bija. Vai bija iespējams arī, ka kāds no jums piedalījās šajā procesa organizēšanā režijā, vai tas bija tomēr tikai vienīgi absolūti vienpersonīgi Andra redzējums? Nu, šai gadījumā tie bija Andra. Bet jo. Bija arī tādas reizes, kad jūs varējāt kāds piedalīties un ieteikt kaut ko no malas, ja pat tas nebija iespējams? Es nezinu, varbūt, ka tā arī bija. To viņš varbūt realizēja tajā kino, tajā grupā, kā viņš sauc? Office biroja. Jo es jau biju viņam vajadzīgi tie kā fotogrāfs. Te Kaspars pieminēja to autorību. Nu, Vīnē, piemēram, Gender Check izstādē bija autori nosaukti, tur visi cilvēki, kas fotogrāfijā redzami. Tas man likās tā jocīgi, tāpēc, ka bez tā fotogrāfa jau tu nevari būt. Tas no, bija tā, patiesībā iemesls, ka mēs šo vakaru nosaucām par autoru vakaru, lai šķetinātu šos te autorības principus. Ja? Kas tad ir tas autors šādos notikumos? Jo patiesībā tā jau ir interpretācija. Andris ir izdomājis, viņš un dara to. Ne jau vēl tie attis, es nezinu, attarhīvu redzu, ir redzēts, es viņu neesmu redzējis, bet viņš rāda kaut ko vienu, drusku, ko viņš kā pilnīgi no cita skatu punkta, kas viņam ir svarīgs. Viņš tur uztais vai to litografiju vai nē, vai vienkārši fotografiju, viņš Andrim uztaisa nimbu, nu kā Jēzus Kristus. Man tas vienkārši bišķiņ, es tā nevarētu
Man tas liekas tā zaimojoši. Nu, nevar būt Andris Kristus pazīstot. Viņš tur, nu tā, es to neizdarītu. Man kaut kas cits ir svarīgs, ja? Bet jau teica, ka viņš tos nimbus uztaisīja, tāpēc bija vajadzīgi sūtīgie laika apstākļi, tās bildes bija graudājums, tad drusku varēja uzlabot. Man pat ir pagaļ, man pat ir kaut kur tāda tas bilda. Tas ir atim jāvaicā, bet fakts ir tas, ka es biju vajadzīgs kā fotogrāfs, jo es zināju, ka mēs forši fotogrāfi, tā tad būs bildes, materiāls. Mm. Un cik jūs piedalījāties šādos te... Nu, es viņam kādas trīs vai četras tādas. Viņam bija tādi Romeo un Džuljeta brāļu kapos, mēs braucām. Jo viņš bija sarnais māršeli, viņš parasti māšu saģēja un tad tur vai nu divatā viņa vai viņa bija arī kaut viena tāds. Tas ir interesanti, Māra man stāstījis, ka Ants Grīnbergs par, tieši par to brāļu kapu performansu negrib runāt, jo tu viņa pārāk romantiski esot, ka tur nav tas. Tas man tā šķiet. Viņam jau vajag tā, lai būtu kruti. Jā, nu jā, bet es nezinu. Varbūt tas man tā šķiet. Nu jā, tad bija viņam vēl viens tāds, kur pie mužīgās uguns, arī tur tāds Alfreds Stinkos. Pagi, bet tas ir vietējais brāļu kapos. Arī, jā, tās bija divi dažādi varianti. Tad mēs vēl kaut ko tur mājā bildējām, kaut ko... Unijas ielā. Unijas ielā. Dāns Atisieviņš, jo tad es biju rundālē strādāju, tur es biju līdz acīm darbos. Man ir jautājums, jūs teicāt arī, ka tā ir tāda draugu kopa, kuriem jūs visus uzticaties un Andris izvēlējās, bet uz šo brīdi performance ir tāda stabila vizuālās mākslas sastāv. Manī laikā tas jau bija tikai pašos tagad pirmsākumos, un tad jautājums tagad divās dienās. Vai jūs zinājāt par performatīvo mākslu pasaulē, ka tāda ir? Un kā jūs viņu uztvērāt? Vai to, ka jūs taisiet mākslu, kas tagad faktiski ir jau tā kā mums Latvijas mākslas darbetmēs, vai jūs vairāk, tad tu attiecāties tomēr kā pret teātri, jo jūs minējāt, ka jums ir daudz tā kā režisori, kas tur tā kā grib mācīties, vai jau mācās, ja? Un pantomīm, jo tā vairāk tomēr aiziet tajā teatrālajā virzienā. Nu. Es tagad nepateikšu a priori, ka tas ir tā vai šitā, balts vai melns, to es neņemos apgalvot. Bet man bija interesanti no fotogrāfiskā viedokļa. Tā bija mana iespēja izpausties. Kur patiesībā, nu, es jau... Es nezinu, tas bija tā, tas bija ļoti saistoši, ka tās bija. Jā, bet par performansēm jūs, man liekas, īpaši... Es domāju, mēs zinājām tik, cik bija kaut kādos poļu žurnālos. Jūs taisiet mākslu, jūs ar nedomājat. Es par to... Tā... To varbūt kā Andrisā jau sevi bišķi, ko es jā, nezinu, tur jāpras, ko pētnieks saka. Bet es katrā ziņā to tā nedomāju, es vienkārši tvēru. Un pēc tam tu redzi, kas tev tur ir. Jā, es neņemos to apgalvot, tāpat kā nu, pie mūsu šitās klubu sistēmas, pie tā iedalījuma, teiksim, atkal es atkāpšos, diemžēl, bet, teiksim, man jau kaut kādos, nezinu, nu, 11 gadus atpakaļ bija Viļņā, Prospekto galerijā liela izstāde. Un tad es tur dabūju dzirdēt tik daudz labu vārdu par to savu nekādu ielu vai nezinu kādu fotogrāfiju, ka ja es būtu, teiksim, es sapratu, ka ja es būtu Lietuvātu nodarbojusies, es būtu liels meistars. Bet šeit tas nekas neskaitījās. Mums bija, vai nu, nu mums bija savādāk tie uzstādījumi. Un tā ir atšķirība, kā tu vari augt un kā tu vari attīstīties. Līdz ar to es arī viņu nevērtēju, viņu tiešām bulēju. Tas ir mans darbums, mans svarīgs. Un vēlāk es viņu varu likt kopā, tad jau kā puzli. Kā, nu. Es varbūt... Gribētu, ka tu papildini mani vai koriģē, bet man liekas, daļa no atbildes var gūt pāršķirstot tieši šīs dienas grāmatas, kas ir kaut kas pa vidu starp scrapbookiem un dienas grāmatas. Ja tur ir arī avīžu izgriezumi vai žurnāla izgriezumi pārsvarā poļu projekte un šekruju, jā. Un tu redzi, pieņemsim, viens lielisks piemērs ir Māras māsas ievas klāde, kurā ļoti labi, tu redzi, ir nelieli rakstiņi ar fotogrāfijām no performancēm,
ir Yoko Ono, pat bija neliels raksts. Tā informācija būtībā bija, un kas man liekas, ka tas interesantākais ir, ka reizi tas, ka viņi arī, protams, zināja šos vārdus happenings un performance, bet kas man liekas, ka viņi tieši apzinājās šo starpdisciplinaritāti vai to nepiederēšanu nevienai konkrētai no jomām, un tas ir, ka reizi tas ar to ne tu esi padomju cilvēks, ne tas antivarojas, un tieši tāpat tās, ka tu neesi nec pašdarbnieks, tas iet pašdarbības pulciņā, nec tu esi akadēmiķis, nu kā gleznotājs vai profesionāls gleznotājs, tu esi tieši tajā nedefinējamajā zonā, ko viņi arī apzināti izmantoja, lai netiktu pieskaitīti, tā sakot, tas Kazlēns, kas negrib, lai viņu pieskaita, bija tā iespēja palikt autonomam, arī žanriski, manuprāt. Nu, jā, piebilst taisnības labad, nu jā, ka tā informācija, protams, bija, bet viņa bija sporādiska, un tas ir ļoti svarīgs aspekts īstenībā, ja, nu, tā kā, jā, bija šie te žurnāli, bet bija valodas barjera, ja nevienmēr varēja izlasīt čehu vai poļu vai kādu valodu, un tad attiecīgi diezgan, nu, tāds virspusējs, ja, tas kāds, nu, protams, jā, mēs redzam Yoko Ono fotogrāfijas un kaut ko mēs varam no tā izlobīt, bet, nu, kas pietrūka, ja, kāpēc, un arī īstenībā performance, kā termins nostiprinājas vairāk 70. Gados, sākumā bija vairāk akcijas un happeningi, bet kas ir svarīgi arī mūsu kontekstā, nu jā, ka nebija šīs tas sistemātiskās pieejas, un nebija, nu, nebija arī, nu, iespējas, ja, nebija arī, nu, kaut kāda tāda, nu, oficiāla valstiska atbalsta, ja, bet nebija priekšnoteikuma zināšana radīšanai. Respektīvi, pie tā netika nekā, nu, piestrādāts konceptuāli vai teorētiski, tāpēc, sistemātiski. Tāpēc, to valodu prasīju, jā, vai ne? Tieši nebija tāpēc, arī valodas, tāpēc, par kuru runāt. Tāpēc mums ir šīs, nu, izpausmes, ja, bet viņas mēs nevaram, nu, tā traktēt, ja, nu, kā teiksim, rietumos, kur ir ļoti daudz par to spriests un runāts un analizēts, bet mēs tā kā vairāk, nu, mums ir vienkārši citi tie laikmeta apstākļi un citi nosacījumi, tā kā, nu. Bet man tas jautājums par to apziņas stāvokli, vai bija apzināts tas process, tad vienkārši tas vairāk tika traktēts kā draugu pavadīts laiks? Nē, tas bija apzināti, tie bija apzināti pūliņi, tikai nedefinēti, nu kā lai pasaka. Mm-hmm. Jo, ja tas nebūtu bijis svarīgi, neviens no mums to neglabātu, ne cilātu, ne runātu par to. Viņam arī nebūtu nekāda pēckaršana. Varbūt tas vienkārši bija ļoti labs draugu kopā pavadīšanas laiks. Ja, bet tas bija ļoti tie tādi kriksīši. Es tajā laikā es gāju tēlniecības studijā, es burāju, es nodarbojos ar sportu, tad es vēl fotografēju tur klubā, tā kā, nu, es gribēju attīstīties, bet man nebija iespēja studēt nekur šo fotografiju, jo es biju tā kā pa vecu un tur jau bija visādi ierobežojumi, neklātien līdz 25 gadiem, klātien līdz tik tur, un kad tu beidzot satrads, tad tu saproti, ka neko. Nu, tad es izvēlējos, es esmu tādā muzejā, kas man interesē, kas man patīk, un es varu fotografēt. Tur es iemācījos amatu. Un katrs kaut kā sevi tā attīstīja. Tā bija ķimeli režijā, tur tas uz turieni, katrs ko. Bet tas viss ir tāds, tas tevi veido. Es domāju, ka tas bija ļoti svarīgi, jo es apzinājos, skaidrs Andris ir unikāls. Tas jau nebija, nu, viss katrs tur bija vienreizējs, tas personāžs, katrs. Vai viņš bija literatūras zinātnieks, vai viņš bija dzejnieks, vai tur sociologs, mediķi, mums tur bija visādi. Mēs braucām uz tiem kino festivāliem, tur mēs redzējām to, kas tad tur ir. Vai tas Fellini, kur arī viss, tā ir tā tīrākā performāns, astoļi būs pastīties. Pēc sarunā ar Andri, tieši viņš teica, ka viņš esot daudz izmantojas, no atraisīt to cilvēku iekšējo es, ja, to viņa atbrīvot. Tāpēc viņš arī daudz stāst par tāds provokatīvas momentus. Jā, varētu. Ja, un beidzot, čak aizmirst par sevi, sāks darboties kaut kādā, no es pats par sevi. Tas ir jautājums, vai tad tās ir kā mākslas projekts, vai tas ir vairāk kā laika pavadīšanas? Es gribētu iebilst, ka šo te pulcēšanos draugu kopās
un tā savu veidu socializēšanos mēs nevarētu novērtēt pa zemu. Nu, tā kā bieži vien izskan, ja tāds tā, nedaudz tā konotācija, ai, nu, ballītes, ja, un kaut kādas tur iedrišanas. Bet faktiski jau, nu, atkal, ja, ja mēs skatāmies tajos laikmetu grožos, nu, tomēr tāda pulcēšanās, nu, teiksim, publiskajā telpā jau, nu, bija nesankcionēta, ja, nu, nu, tas tā bija ļoti demokrātiski izpausmi, ja, cilvēku grupai sapulcēties, un tagad tur tā vienprātīgi, ja, kaut kādā procesā iesaistīt, protams. Tā kā, nu, tā ir tā savai, nu, nesauksim to, kurš disidentiska, ja, darbība, bet tā ir atkal, ja, kaut kādā. Es domāju, ka lielisku paralēli var no, lai apjaustu to vienu no otra neatdalāmības, ir tā kā mūsdienās, nezinu, kur ir, kur beidzas māks un kur sāks mārketings. Tieši līdzīgi ir, pieņemsim, cik lielā mērā, kur ir tā draudzīgā sanākšana un kurā veidā sākas māksla, ja? Jo viņi viens bez otra būtībā nebūtu spējuši izdzīvot. Tas bija survival mehānisms īstenībā, tā ir mākslas formā. Jā. Un es arī piebildīšu, ja, ka tas pats, nu, happening tēvs pionieris, jā, Arlens Kapraus, arī, nu, tā viņa tā slavenā tēze, ja, ka robežām starp mākslu un dzīvi ir jābūt tik plūstošām, cik iespējams. Ja, nu, tā tad it kā mēs nevaram novilkt strikt robežu, tad beidz dzīve, tas sākas māksla. Vēl kāds jautājums no šīs vārda? Tādā gadījumā milzīgs paldies sarunas dalībniekiem. Paldies jums par pacietību. Turpinām ar vīnu vai aspirdzinošiem dzērieniem. Vai es tur īsti? Šāds vīnu. Es jūtas paldies jums. Mēs tik ātri mana scenārija, kas bija ar apni, es dabūju visu. Jā, bet mums lielis tik ārma. Un runāja tā kā avotī. Tu teču mani tīs iedzirdīgi pareizi. Vispār nebija viena problēma. Viņi pareizi taktika. Nē, es jau viņam teicu, kādreiz mūs to pēc, ka tas stēja. Jā.